pirms vairāk kā 10 gadiem es nolēmu, ka man jāsāk skriet. Un nevis tāpēc, ka tajos laikos bija pilns Facebooks vai Twitters ar draugiem, kuri baig skrien un trenējās maratoniem. Bet tāpēc, ka es sapratu, ka es esmu ļoti sliktā fiziskā formā, un es sapratu, ka man kaut kas jāsāk darīt. Un kas var būt vienkāršāks par to, ka tu uzvelc botas, uzvelc kaut kādas trenīdas, bikses, un aiz skriet ārā. Tā nu es nolēmu skriet, neko nezinot par skriešanu, un es jau visu daru vai nedaru. Nu, tad es izdomāju, ka es skriešu katru rītu. Tajos laikos man nebija ne endomondo, ne hronometri, ne pulksteņi, ne es zināju, kāds attālums es skrienu. Nu, un izdomāju, ka jāskrien katrs rīts. Nu, jo, ja katru rītu skries, būs baigi veselīgi un forši. Un tā nu es saņēmos un skrēju katru rītu. Celos no gultas vēlos 6:30 un skrēju ārā aplīt. Nezinu, pusstunda, 40 minūtes, varbūt stunda, kā kur reizi. Pēc mēneša es sapratu, kad man riebjās skriet. Man vienkārši paniski riebjās skriet. Tā ka es vairs priekšējus nolēmu, ka es nekad mūžā vairs neskriešu. Un tā un tā man skriešana viss beidzās. Bet pirms kādiem 5 gadiem es neatceros, kas bija pa iemesli tieši. Bet es izdomāju, ka es sākšu visu pa jaunu un sākšu lēnām un kārtīgi. Tad es sāku ar to, ka es nevarēju paskriet, jo man nebija tā teikt tik labi. Kardiovaskulārā sistēma vispārējais nostiprināts. Es sāku ar iešanu, skriešanu, iešanu, skriešanu. Un tā lēnām, lēnām. Un iegādājoties arī pareizu ekipējumu, pareizu botu skriešanas vispārējo, es sapratu, ka skriet ir ļoti labi un ļoti patīkami. Galvenais tam visam sagatavoties pakāpeniski un netrakot. Jo tad, kad tu redzi cilvēks, kur skrien maratons vai pusmaratons, pirmā sajūta ir tāda, ka tur jau nekas traks nav, ņem un skrien. Bet patiesība tajā, ka tie cilvēki to dara regulāri. Un tikai regulāritāte var sasniegt labus mērķus un rezultātu. Un plus arī nenodarīt lielu kaitējumu veselībai. Tāpēc skrienam, trenējamies, priecājamies, saņemam endorfīnu dienu devu. Un lai visiem mums viss izdodas. Paldies!